Jautā, labvakar. Tā ir ļoti tāds interesants jautājums. Man būtu grūti uz viņu atbildēt, jāsaka ir uzreiz. Kas tad būtu jāatgūst pirmkārt? Valsts, tēvzeme vai dzimtene? Kas būtu jāapgūst? Jāatgūst. Jāatgūst vispirms. Redz, cilvēks saliek kopā valsts, tēvzeme vai dzimtene. Man jau šķiet, ka tas ir Nē, tas viens nav... un tomēr nav tas viens. Nē, tas nav viens, jā. Nu, es tā varētu izskaidrot vienkārši. Es personīgi pats esmu dzimis Peterburgā, kad mana mamma, kuri dzimis Latvijā, un studēja teātri institūtā. Tātad mana dzimtene ir Sankt Peterburgā, ja mēs tā varētu izteikties. Ja mana dzimtene ir Krievija. Protams, ka tas atstāja iespaidu kaut kādā apziņā. Bet tas netraucē, ka atšķirībā no citiem, kas var iegūt dubultu pilsonību, es to nevar iegūt. Nesoties to, ka pasaules kārtība nosaka, ka cilvēki, kuri ir dzimuši ārpus Latvijas, viņiem ir automātiski piešķirama tās valsts pilsonība. Es neesmu par to abižots, un man nav problēmas ar nokārtot vīzi, ja es gribu aizbraukt uz savu dzimteni, ja mēs tā runājam. Latvija ir man tēvzeme. Jā, tas ir saistīts ar ģimeni, ar senčiem, ar dzimtu, pa ko es runāju, un šis aspekts nav atkarīgs no tā, kur tu esi piedzimis. Nu, nekādā veidā. Tā ir mana valoda, kuras pārvaldu, tā ir mana kultūra, un tātad tā ir tēvzeme. Valsts ir nākošais solis. Es dzīvoju Latvijas valstī. Es tā domāju, ja es tā gribu domāt. Bet Latvija kā vieta, kā tēvzeme maniem senčiem pastāvēja arī tad, kad Latvija nebija kā valsts. Un mani senči dziedāja Latviju dziesmas, mani senči dziedāja Dievs svētī Latviju, mani senči pulcējās Latviešu biedrības namā, kad valsts nepastāvēja. Un mana tēvzeme pašlaik ir manā sirdī arī tad, kad es gribētu tomēr teikt, ka Latvijas valsts reāli jau vairs nepastāv. Ja, jo tas, ka mēs neesam saimnieki savā valstī, ir par to liecina. Bet te ir runa par nāciju, ka mēs, vispirms, mēs izzūdam kā nāciju, un tad mēs arī pazaudējam valstiskumu. Bet tēvzemes izjūtu mēs nepazaudēsim, nē. Bet kas būtu jāatgūst vispirms, te bija jautājums, ja? Nu, tad dzimteni tu nevar ne pazaudēt, ne atgūt, ne iegūt, tu piedzimst un viss. Tas ir process, kurš notiek. Mēs tur tajā nepiedalāmies, ja mēs to neizvēlamies. Mēs varbūt izvēlamies ģimeni, kurā piedzimt, bet ne vietu, kurā piedzimt. Ja? Tu vari doties no Lietuvas mājā un notikt kaut kāds sastrēgums un tavu sievpēšņu, tavu bērniņu ledīs pasaulē Lietuvā. Bet tēvzem būtu jāatgūst vispirms, bet tēvzem mēs varam atgūt vispirms, ja mums būs stipras ģimenes un ja mums būs stipras dzimtas. Un ja viņas pulcēsies kopā pie viena galda, kā es teicu, ja, kam ir ļoti liela nozīme, tas ir galds, kas mūs vieno. Tas ir, ja mēs pārkāpsim visu vienam slieksim pār. Un faktiski tikai dzimtas jau izveido to tautu, ko mēs esam pieraduši saprast par Latviju. Mēs no sākuma dzimtas veidoja kuršus, zemgaļus, sēļus, lībjus, un tie savā starpā apkaroja vienu otru šīs ciltis, ja? Kamēr izveidojās tauta, ko mēs arī nepareizi saucam. Te būtu jautājums vispār, ka es teicu arī par Krieviju, mums būtu jāatgriežās pie tā, ka mēs saucam lietas savā īstā vārdā. Mums ir Latvis. Es esmu Latvis. Ja? Un latvietis ir kaut kas cits, amerikānis, ja? Tāpatām piemēram austrietis, tā ir piederība, tā ir nācija, tā ir piederība valstī. Bet ja mēs runājam par tēvzem, par mūsu etniskām saknēm, jums būtu jāuzunā, kā, vai tu esi Latvis vai nē, es esmu Latvis. Esmu par Latvi un tās tēvzem kā Latvijā.